Šīs ir pieci. Un mēs sākam vai turpinām, kurais, ko, nu kurais pie mums. Šodien divi kungi, atkal Džeki visu laiku nāk ciemos. Kaut kāds ārprāts. Vakar bija gazele, labi. Ok, vismaz kaut kas labāk. Labi, es pacentīšos nākamā gazele, dēļ. Gazele. Pie mums šodien ir Mārtiņš un Helmuts. Sveiki! Čau. Labdien! Mārtiņ, es atceros no viena pasākuma, un Helmuts es atceros arī no viena pasākuma, bet tie nav tā kā divi pasākumi, kas ir no... Tie ir divi pasākumi, bet tie ir notikuši katrs savā laika posmā, bet vienā vietā, tā ir paldošā darbnīca. Es spēlēju diskoteiku tad, kad bija downhill pasākums. Jā, bija tā. Baigi rāvi jumti, nereāli. Un tad pavisam nesen es spēlēju diskoteiku, ka bija Camo and Gold ballīt, un tur savukārt es Helmuts satiku. Jā, nekā, Džeki skatās un brīnās. Mēs ne par diskotēkam šodien te runāsim, bet es tev ieminējos, ka downhill ballīti bija, un tad tajā Camo Gold pasākumā arī bija pāris downhill braucēji, man tā šķiet. Un līdz mēs tā kā nokļūsim līdz tam, man interesē vairāk, ko tad jūs galā darat, ar ko jūs nodarbojaties un kā jūs ieradāties šeit. Tieši, Mārtiņ, es jau gaidīgi uzdos tajā jautājumu, kā mēs ieradāmies. No. Tad es ierados ar sieviešu velospēdu, ar māsas velospēdu, tad oranžu tādu burkāniņš viņš saucās. Velospēdu jau savs vārdu burkāniņš, tas priekšā groziņš tāds. Jā. Tas stilnīgs tāds. Kas groziņā iekšā? Groziņā iekšā bija plakāts sarulā, tas, ko mēs atradām. Lai to tu kamerē parādi? Kamera. Kur no kamerā? Šitā, jā? Čau, teiktu te. Kamera, redzat? Plakātiņš, tas ir mūsu pasākuma plakātiņš, bet to jau nedaudz vēlāk. Pastāsti, Helmut, ar ko tu ieradies? Es atbraucu ar mazliet atbilstošāku transporta līdzekli sev, ar fiksīti. Jā, fiksīti? Jā, ar Bontrek fiksīti. Ok, nelielu reklāmu, jā? Ārā, jā, nelielu. Ārā līst? Tas nav šērslis, lai pārvietotos vēl spēt. Bet vai ārā līst? Nelīst. Līja. Līja. Katrs brauc savā laikā, viss kārtībā. Es kavēju, es ieradosu pēc pēdējais. Ar ko jūs nodarbojaties? Helmut? Es esmu students Virsības augstskolā. Un nu, tagad jau arī laikam pasākuma organizators. Aha. Misters pasākuma organizators. Es esmu Mārtiņš, un es nestudēju vairs. Es beidzu studēt sabiedriskās attiecības. Bet tad es nodarbojos ar pasākumu vadīšanas. Vadu pasākumus. Pārstrādā tās ar ekstrēmās sporta spēles. Tas ir BMX komentēju, inlines, skateboards un kā arī downhill. Tas ar downhill viss sākās, tāpēc, ka es pats esmu izbijis downhill braucējs, un tagad es aizgaisu to komentēšanu. Tā kā skolā mācīties ir, tas ir dzīvē nodar. Tas nodar, tas ir ļoti labi. Rekā jūs pieskārāties downhill tēmai, kas tad mēs vienā dienā par šito runājām. 31. maijā būs Grīziņkalnā downhill sacensības. Atceries, Linda, mēs vēl te visādas dīvainas lietas spērām ārā par to, kā tad tas būs ar fiksīt gaz downhill trasēs. Ne tikai, es gribu redzēt tos džekus. Ne tikai ar fiksīt, ar visu kaut ko. Aprunāties. Ja tas bija tas, kas man visvairāk fascinē. Nu, kādā veidā tas ir iespējams zinot downhill, redzot tos video, kad bija tas pasākums downhill sezonas beigas. Jā. Dieniņās, nu kā var pa mežu trasi gāzt, lai ar fiksīt, bet tad tas viss ir Grīziņkalnā un stāstiet, kas, kāpēc un kā. Nu, bija tāds tas sākums, kad reiz bija Kristaps Zvejnieku, bija pirms došanās olimpiāda, bija tāda kā preses konference, un kurā es biju ieradies, protams, kā Kristapam labs draugs, un mēs pareizē kopā trenējamies un tā. Un bija arī Helmuts ieradās to pasākumu. Un tad tas pasākums beidzās, un tu Helmuts man pienāca, teica: "Vecīt, mums ir jāparunā." Es tāds, nu, klāju vaļā, viņš: "Nē, zem četrām acīm." Tas mums reiz tādi intrigu nedaudz radīja. Noiem ārā, iziem ārā, tu nedaudz nostāk no pārējiem, no tām ausīm, zin, sienām ar ausis un tā. Un tad Helmuts saka: "Vecīt, tev vajadzēs komentēt." Es saku: "Kur, kas, ko, kā?" Tad Helmuts izstāstīja apmēram savu ideju. Viņš biedumājas Grīziņā un tikai ar fiksīšām. Nu, pa kalnu tur braukt tā. Es tāds saku: "Cool, ok, jā, akceptēju." Paiet laiks. Nu, viņš teica, tas būs kaut kāds mais, kaut kas tāds, jā. Paiet kāds laiks, un tad ziņa nav no to Helmuta. Es jau sāku satraukt, es domāju, vai viņš ir dzīvs, bet es redzu kaut kāds te aktivitātes Facebookā, Instagramā ir. Es domāju, tad Džeks kājām, bet viņš nedo ziņu. Un tad neko, es tad pats pazvanīju Helmim un prasīju, kas notiekās, un Helmim bija tāds nedaudz apgrūtinājums, tad mēs nolēmām satikties, un tad mēs izdomājām, ka mēs varam kopā to izdarīt, jo es izdomāju, ka es piesaistīšu šim pasākumu klāt ne tikai būs ar fiksīšiem, bet lai arī downhills, jo es esmu tā kā downhill scēnas cilvēks. Helmuts savukārt mums ir fiksētais pavēlnieks te, lielais čempions fiksīšiem, minidromā un viskaut kur citur, un tad mēs apvienojāmies kopā, savienojām divas vēl nebijušas lietas kopā. Es tā skatos, downhills es tā un fiksīšs. Un tad tas viss būs Grīziņkalnā 31. datumā, jums interesē, kāds izstīsies, to jūs redzēsiet tur.
Tā kā jūs varat ieķekot Facebookā, tur facebook.com/urbanfixetdh mm-hmm. un tur arī sīkāki info varēsiet redzēt un vispārējo. Bet trasi būs tāda, kad viņi ir izbraucami visiem pa lielam. Jo visās vietās, kur ir lēciens, ir iespēja apbraukt apkārt. Protams, tas nedaudz zaudē laiku, braucot apkārt, jā. Bet tev ir dēlīši un es ar sieviešu ritenu, to ritenu, kas atbraucu šodien, jā, māsas Silspēda, arī to var nobraukt, liekas, nu, un augšu lejā. Helmut, man tev tagad jautājums, kādā veidā tu tik pie tādas idejas, kad ar fiksīti vajadzētu atkārtot, ko downhillis dara? Tāpēc, ka tas ir kaut kas nebijis, un Latvijā urbānais downhills ir, viņš nav, un te mēs apvienojāmies ar Mārtiņu, un jā, būs fixed downhills. Vai pasaulē kaut kas tāds jau ir noticis? Es neesmu ļoti, ļoti padziļināt to pētījis, bet man šķiet, ka nav tā reāli pa kalnu lejā laist ar fiksīti. Tas ir, nu tur jāuzdrīkstās kaut kas tam līdzīgs. Tas pat īsti ir tāds, tas ir foriks, bet nu, mēs viņu nosaucām pa downhill, jo iespējams labāk skan laikam. Jā, es iestartināšu par to foriks, jā, tur ir īstenāts redz nosaukums. Es tā, cik es arī parunāju dažiem lieliem masteriem mums te Latvijas Velo Kingiem un tā. Un arī teica, ka īstenībā tur varētu vēl piemest klāt tādu foriks, jo es aizmirsu... Kas ir tas tāds? Jā, es aizmirsu piebilst tev to, kad braukšana būs pa 4 reizē. Brauks 4 stāvus starta, ir starta tā kā estikāda, nu tāda barjera. Tas ir princips līdzīgs kā BMX-ā, jā. Tu brauc vairāk nekā 4. BMX, jā, un savukārt ir foriks, es jā. Tev varu nedaudz pārsārots pastāstīšu. Foriks ir tā, ka tu ir arī kalns. Un trasa iet lejā. Nu, Latvijā nav viena foriks trasa, tuvākā trasa foriksam ir Igaunijā, Igaunija ar foriks trasa. Tas ir tāda 4 ričuki, tā kā downhill ričuki, bet nedaudz tāda cietāk, netika downhillīgi, jā, bet arī priekšā aizmigra amortizatoru. Un tad ir barjera nolts, un tu visu laižos lejā pa trasi, pa līkumiem, visur lec pāri lēceniem un visādiem akmiņiem pāri un tā tālāk, bet 4 reizē brauc. Un tas ir sakombinēts kopā ar fiksīšiem, man šķiet, tas būs vienkārši kaut kas. Kaut kas fenomenāls, apmēram tā kā Amerikā cilvēki iet skatīties NASCAR sacensības, jo tur ir avārijas, tad man liekas būs arī kritieni redzami. Varat kaut ko pakomentēt īsi pavisam, jo Arctic Monkeys un Stepāra Vet būs pēc tavu komentāru. Ei, daudz jautā par... Kritīs vai nekritīs? Kritīs. Ok. 5LV ēterā ir šodien ceturtdienas geto viesi. Mārtiņš un Helmuts ir abi divi ieradušies un stāsta par downhill un... Downhill, fiksi, mistrojumu, hibrīd kaut ko. Kā jūs to nosaucāt līdz galam vēlreiz, lai viss saprot? Arī es. Urban Fixed DH. Urban Fixed DH, Urban Tiešā. Fixed Downhill. Tas tā kā... Latviski kā tas ir? Helmus mums ir lielais angļotas zinātājs. Tulko tieši. Jā, tieši. Pilsēt vidas fiksētās rumbas pa kalnu lejābrauciens. Ok, šis jā. Ir ļoti labi. Šis bet ir. Angliski arī ļoti labi skan. Angliski diezgan daudz ir kaut kas ļoti labi skan īstenībā salīdzinoši ar citām valodām. Kā pastāstiet par trases specifikāciju? Vai jūs varat atklāt, būs kaut kādi tādi īpašie āķi vai nebūs, par kuriem jau būtu jāzina? Vai var trenēties? Ja neatklāju visu, Mārtiņ. Ok, es neatklāju visu. Un vai ir iespēja trenēties pirms tam? Jā, protams, trenēties ir iespēja. Jūs varat doties jau tagad trenēties, bet tikai jūs nezināt trasi. Nē, bet ir tā, ka treniņš sāksies jau sestdienā, tā pašā sestdienā, 31. Maijā. Tā ir šī sestdienas atgādina radio klausītājiem. Un treniņš sāksies 10. un ilgs līdz 11.30 aptuveni. Tas būs tas treniņa laiks, ir pusotru stundu dot trenēties visiem vienādi un godīgi. Un par āķiem runājot, labi, Helmus pateicis, ja man jau grūti noturēt pie sevis, ja man uzreiz gribas izstāstīt visu, kā būs. Bet būs āķīši, būs tās vietas, kur ir, saucamie tiek shortcut. Un daži vieti ir tā, ka shortcuts, un tas nav shortcuts, bet tas tomēr var prasīt nedaudz ilgāk to laiku, vai arī tu kaut kā, tu riskē, jo zin kā ar tiem, taisnākiem ceļiem, cirties sanāk taisnākais ceļš riziet savu parku, bet tur tu iesi savu parkam un tev tur... Nu, katrā ziņā jābūt dūšai, lai pievarētu šos shortcuts, kas jā. Mums būs. Cik jo... trase būs gara? Tādā gadījumā iepat ir shortcut iekšā. Helmut, esi godīgs, tu nezini nepil... īsti. Nu, precīzi, es domāju, ka nepilnu kādu 800 metri. Nē. Cik tādā? Mazāk. Trases garums ir tā, tu saskaitam. Jūs varat citu ko parunāt, es tikmēr paskaitīšu galvā. Helmut, varbūt tu var pastāstīt, kas piedalīsies? Kādu braucēju? Mums ir reģistrācija uz vietas, tāpēc mums ir grūti pateikt, teiksim, precīzi, kas piedalīsies.
Es arī piebilstu nelielu komentāru. Būs viens īpašais viesis arī. O, re, ka būs viesi. Helmuts ar to nav informēts. To viņš zinu, to tikai ir noslēpumā. Bet tas ir noslēpums no visiem. Tas no visiem ir noslēpums. Nu ne, jau, būs... nu ne jau, tas pats mūsu. Ne, tur būs īpašais viesis būs, kas īpašais. Ok, īpašais, lai pats man vakardien piezvanīja, viņš bija ļoti pārsteigts, man bija tāds wow, bet viņš teica, tikai nevienam nesaka, tāds, ok. šis paceļ intrigas līmeni, tas nozīmē, ka nu, par vieniem 15 cilvēkiem būs vairāk jauki no šī brīža, Helmut. Daudz jautā par bremzēm, jo, kā mēs zinām, ka nu, fiksīts nav fiksīts, ja viņam ir bremzes, bet nav mums nekāds noteikums par bremžu izmantošanu. Pat labāk šajās sacensībās būtu, ja viņas būtu. Jo braucot lejā pa kalnu ar saucamo fiksīšu bremzēšanu, skidošanu, diezgan grūti būtu apstāties, tāpēc labāk, ja ir tās bremzes, viņas varētu pielikt. Un kā jau downhillā ir tā, kad pašā downhillā es jums varu pastāstīt, ka braucot lejā pa trasi, kad tu bremzē, tu jau nebremzē tikai ar pakaļajām bremzēm slaik. Tiek lielam abas bremzes līdzīgi izmantotas, varbūt pat dažbrīd nedaudz vairāk priekšējās bremzes. Nu tā, nu līdzīgi, ir jābūt arī priekšējām. Un arī, ja veic to skidošanu, kā te fiksētie džeki, kā Helmuts dara to visu, tad ir forši arī, ja tu nedaudz piemet priekšējās bremzes, jo, ja tas ir slīpumā, tad ar pakaļu viņas reizes, nu tu jau mētāties sāc. Tas jā, ir driftiņš, tu iesākās. Viņš izmet ārā, un tu vienkārši rinērci aiziet tālāk. Jā, un tu rinērci bēm, ietriezies. Gatavs kokā un aizmugurējas ritenis astotniekā. Un vēl pārējie braucēji te uzskrien virsu uzbrauc, pārbrauc pāri. Jā. Ja tas ir, ja brauc visu četri reizi, tikai te Tour de France un te visi braucēji, kur Džek ir pasvalt nesās. Tur jau arī viens nokrīt un uzreiz visi pārējie pāri. Riko šeitiņā, jā. Un kūleņo. Jā. Kūleņo tā kā pelmeņu uz pārnes bez maz vai. Jā. Kā ir ar entuziastiem tiem pavisam lielajiem? Viņi vēl var pieteikties, vai ne? Protams. Reģistrācija ir uz vietas. Uz vietas, būs tikai tur. 9:30 tikai tur, 2 stundas varēšu reģistrēties un jā. Ko nedrīkst darīt pirms reģistrācijas? Ko noteikti jūs neiesakat cilvēkiem veselības dēļ un veselā saprāta dēļ? Ko aizliegts būtu darīt? Aizliegts ir lietot alkoholiskos un reibinošās vielas jebkādu veidu. Un tāpat arī pasākumā ir aizliegts ienest jebkādu veidu ar alkoholiskos dzērienus. Tas ir viss pret to visu. Un jā, var tikai veselīgi. Tur uz vietas arī būs visiem dalībniekiem būs piešķirs ūdentiņas un viss kaut kādas citas foršas lietiņas. Mums arī ir forši, ļoti superīgi atbalstītāji, kur ir ļoti, ļoti, ļoti daudz. Mēs tur sprintā ātri nosaukt visus. Mēs drīkstam vai nedrīkstam? Nu, tad baigāti. Kas jūs atbalsta? Sāc. Aiziet BLB, Hoots, Monster Parks, Red Bull, Isover, Northvik, Doc 11, Lapsiņš, DH Team, Pizza Fly, Trufix, Crew, Shifix, Ghetto Burgers, Latvijas Danku asociācija, Grācija, Altenvies, Muslīšu, Viršā, Rado Veikparks, SBS, Ghetto Family, Bomtrax. Bounce, aiziet Ghetto Family arī jūs atbalsta. Protams. Cik ļoti jūs esat saistījušies ar Ghetto? Mēs ar Aimandu esam ļoti tu. Ļoti tu, ļoti labi atbildi. Ļoti labi. Raimonds ir superīgs, tiešām viņš palīdzēja, viņš reāli. Ghetto Family ļoti mums palīdzēja šitā pasākuma organizēšanā. Tas, tas varbūt palīdz tikai mūsu starpā, ja? Bet nu, viņi palīdz tiešām. To es varu tāds publiskais paldies. Paldies Raimondam un paldies visiem pārējiem, jo Raimonds baigāko nereāli foršo komandu nomācis ir. Un tie visi cilvēki, viņi tiešām ir atsaucīgi, palīdz visas tās liecīgas, kas vajadzīgas, viņi visi viņus dod un ir cool. Tas man tiešām priecē, kad ir tādi izpalīdzīgi cilvēki. Jaunzemes un Kapzemes vai Kapzemes un Jaunzemes? Helmuts Jaunzemes un Mārtiņš Kapzemes. Beigās arī uzvārdus mēs atklājam. Reka, šitie ir tie zināmie džeki, šitie ir tie zināmie. Klau, pastāstiet par trases segumu. Trases segums ir dažāds. Sākot startiņā mēs sākam uz asfaltiņa, nu, lai, protams, pirmie mīnieni ļoti veikli aiziet. Lai ieskrienās. Jā, nedaudz kā jūs jau esat ieskrējušies, tad jau sākās jau ir vietas, kur ir zāle, nu, kur tā kā brauciena laikā tiks jau tā zālīte nedaudz var pazudīs un izveidosies tāds smiltiņa, jā, tad nedaudz virāžiņa, tā kā fiksīšana, nu, būs traki, bet būs forši. Visam ir vienādi, tev tas svarīgākais, ka viss vienādi, viss brauc reizē un tā kā tas viens un ir asfalts, jā, un ir lēcieni. Grants arī, pareizi. Grants mums ir un ir arī parkā būsiet ievaduši arī granti. Nē, viņi dabiski. Tur ir dabiski. No asfalts vairs nav, viņš ir pazudis. Ok, un zem tā, skaidrs, jā. Kā lai arī tur, kur ir trepes, tur, nu, pats, mēs zinām, grīziņu pēc laika, kaut kā grasās tā renovēt, tad atjaunot un tā tālāk. Un ir tā, ka tās trepes dažviet ir
tur nav trepes, bet tur ir reāli ar akmens sekcija, tikai downhill. Akmens sekcija. Viņš ir sadrupuši, tad akmiņi, tad viņš visi tad akmiņos iet. Bet neuztraucies, fiksīši braucēji, viss kārtībā, jums ir padomāts. Blakus ies paralēli dēlīšu lejā, pa kuriem jūs varēsiet visu braukt. Riepus nevarēs pārsist. Varēs. Riepus jau ļoti pārsist. Labi, ļoti visu labi. Arī pieeja braucēt. Ļoti labi. Pastāstiet par nākotni šim te Urban Fixed Downhill pasākumu visam plānam. Vai būs kaut kādas vēl sacensības? Es domāju, ka tās sacensības jāstāst, kā šeit. Īsmēr jāstāst, cik daudz cilvēku atnāks, kā viņiem patiks. Idejas jau ir. Ir. Idejas jau pirmais pasākums nav noticis, bet ir jau, bet ir jau otrais, kur... trešais galvā sēž kaut kur. Tas nozīmē, ka jūs vēl vasarā varēs kādos pasākumos manīt. Noteikti, noteikti. Es ceru, ka mūsu pasākumos. Nu, jā. Vai jūs iespējams kāds pat uzaicinās jūs, kā nu, piedalīties būt daļai no kāda vēl pasākuma? Nevar jau zināt, zin kā, atnāca uz rādio vienā dienā un šeit jau pēkšņi uzzvana visādi cilvēki. Es gribētu arī vēl pastāstīt par to, ka būs, nebūs kvalifikācija. Kvalifikācijas nebūs. Būs izloze, kur tu izlozēsi vienkārši savu kārtas numuru, kurā braucienā brauks un kurā pozīcijā. Tā kā, un finišā, foto finiš, kā jau pienākās, lai redz, zin kā, tur var gadīties, kad ritens ritenī, pedāls pedālī, un tad pašā finišā iebrauc, un tad strīdīga situācija, kurš vainīgs, kurš ne, un tad mēs patrunām apkārt foto finišu, noskatāmies vēlreiz, un tā kā hokejā. Kas tiek tālāk no četriem braucējiem, kura vieta? Vai kā jūs to... Tur būs atkarībā no tā, cik daudz cilvēki. Okay. No četrnieka pirmās divas vietas tiek tālāk uz... Uz nākošo kārtu? Jā, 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 tālāk. Un tie, kas palikuši... Pakāpenīski. Un tie, kas ir palikuši, tie uzreiz... Iespējams arī trīs. Iespējams trīs. Jā, skatīsimies. Tas viss būs atkarīgs no... Tas būs atkarīgs no dalībnieku skaita. Okay, okay. O, tātad vēlreiz, kur pasākums notiek? Grīziņkalns. Kāda pasākums notiek? 31. maijā. Cikos pasākums notiek? Sākam reģistrēties 9:30, bet pats sacensības sākums ir 12. 12. Pirmais brauciens 12. Jā. Kādu laiku soli sestdien? Tādu lielisku, pašu labāko. Un būs brīnums notiks nopietni. Jūs redzēsiet, būs brīnums, ja tā ir ārā līsti un rauksts. Sestdien būs foršs, būs rītīgi foršs. 21 līdz 22 grādi saulēns. Vai 30 grādi saulēns, saules spīd. Ideāli. Klau, vai skatītājiem vajadzētu ņemt līdzi savu velosipēdu, savu fiksīto, savu downhill braucamo. Obligāti. Un pēc sacensībām vai būs iespēja, nu tā, kas negribēja braukt, bet nu izbraukt to trasi. Tā kā sava entuziasma ar pēc... Ar ķiverīti var visu sarunāt. Galvenais jābūt ķiverē. Tas ir nosacījums numur viens, ķiverei, un dalībniekiem ir vēlams. Ir vēlams, protams, nu tas ir kādas ir iespējas pašiem brūņas, pilnās brūņas. Es zinu, ka downhill braucē gan nevajag iespējams daudz brauks brūņos. Bet nu te fiksīši brauc, viņam galīgi dūli ir, viņam vispār bruņas, man liekas, nevēl. Tikai knapodiņu uzvēl galvā un te gāži lejā. Un vieta pietiks visiem? Kur visiem? Nu, tā kā tajā tuvākajā apkārtnē. Bet ja visi Latvija ieradīsies, tad jau tur citu varēs no man dzīvokli skatīties, es domāju. O, rekur, kapsam kaut kas aicina visus ar savu dzīvokli. VIP vietas. Ložas, VIP ložas, ar uzkodām un tēju. Ar un velko. O, šis ir jauki. Man fascinē, ka jūs kaut ko tādu esat uztaisījuši savās galvās un beidzot tas ir realizējies. Klausies, ar tu pats arī ieradīsies? Sestdienā, diemžēl, man ir jāatzīstās, ka es neesmu tajā brīdī, tajā Rīgas vietā. Mēs esam arēnā Rīga un tur ir... Un kā ar pārējiem šeit studijā esošiem? Čempionāts. Šeit, Līva Alksnēm, paskaties, tu būsi sestdien, Līva smaida un māja ir galva. Nē. Zin kā, ja mēs būs... producēju Magnus, neskaties man tā, mēs esam kopā arēnā Rīgas sestdien, tā kā. Diemžēl, bet, nu... Es esmu pārliecināts... Jūs nezināt, ko jūs palaidīsiet garām. Es esmu pārliecināts, ka būs grandios video after movies. Protams. Jā, mēs mazajiem bērniem pastāstīsim par šo pasākumu arēnā. Bet jūs viņus varat ātrināt visu ar autobusiem, pēc tam atvest mums. Jo vajag atbalstīt, ka nāk atbalstīt, ko es jums varu rekomendēt visiem. Ņemiet līdzi visādas taurītes un tos... Tie ir tik forši un tie skatītēm ļoti patīk ovācijas. Ļoti patīk ovācijas. Nu, ovācijas aplausi, viss kaut skaņas tur sarau, min. Un plakāt. Jā, Helmuts, ko gribi baigi teikt? Pasākumam būs divi vadītāji. Kas vadīs? Pasākumu vadīs Mārtiņš Kapzems. At Kapzeminators un Pauls Iklāvs. Iklāv kungs arī? Jā, at Pauls Iklāvs. Šekurē, būs divi vadītāji, divi kas stalti ir, man brieži. Liekas, neierasti kaut kādiem tādu veidu pasākumiem. Parasti viens vadītājs, viņš tur runājās. Kas atbildēs par muzikālo fonu?
DJ Get Dizzy. Mārtiņš, ak, tieši tā. Mārtiņš, starp citu, aizvietos mani piekdienas vakarā pusnakts basos. Es nebūšu, bet būs Mārtiņš. Tā, nu lūk, man ir. Tad viņš būs tīri silts no basiem. Mārtiņš jau būs, nebūs atzis. Viņam var vajadzēt nedaudz ledu, lai viņš nedaudz atziest un tad turpināties. Mārtiņš uzspēlēs līdz diviem naktīm un tad jau dosies agrā rīta stundā pie jums uz grīziņu. Bet Mārtiņš tiešām superīgs. Paldies, ja es gribēju pateikt arī Mārtiņam. Tāpēc, ka nu, lieliski, jo viņš tiešām pēc uzreiz tāds gandrīz negulēts nakts nesīsies no rīta, ja 8:00 būs tur. Cepurnos. Tā tajā dzīvē notiek. DJ'iem tāds darbiņš. Kungi, vēl varbūt kādiem vēlējums uz atvadām? Vai kaut kas vēl piebilstams uz atvadām? Piebilstams vēl tas, ka lai skatītāji arī nāk daudz, tāpēc, kad būs arī skatītājiem konkursi un visādi. Ko varēs vinēt? Uzreiz piesola balvas un tad jau uzreiz būs. Balvas būs. Kādas? Tas, lai, protams, ka palika noslēpums, jo tas jau ir pārsteigums skatītājiem būs. Man patīk tie, kas ierodās, tie parasti to dabon, bet tie, kas neierodās, nu tie paši vainīgi. Tie paliek tukšām rokām. Tieši tā. Kungi, milzīgs, paldies, ka jūs bijāt. Ceturtdienas getovies šeit pie mums pie Celvētrā. Paldies jums, ka uz sadzirdēšanos noteikti, ja būs kaut kas tamlīdzīgs vēl, mēs zinām, pie kā griezties. Helmut, Mārtiņ, paldies. Visu labu. Čau. Ejam. 5 LV.